Šis video ir tapis projekta sadarbība, kapacitātes stiprināšana un kopīga risku mazināšana Latvijas un Lietuvas medicīnas un glābšanas personālam ēku sagrauvuma gadījumā. LLI 213 ietvaros, ko finansē Eiropas Savienības Interreg VA Latvijas-Lietuvas programma 2014-2020 gadam. Sabrukums no 3. līdz 1. stāvam. Redzami vairākie cietušie, veicam tālāku izlūkošanu. Daugavpils 13. Uzstādīt autokāpnes 5. stāvā redzam cietušais, kurš prasa palīdzību. Daugavpils 3. Daugavpils 10. Notikuma vieta. Notikuma vieta nepieciešams izvaidot civilās aizsardzības komisiju un štābu. Daugavpils 10. Atradām sīvieti, viņa var staigāt, viņa ir vieglas traumas, tagad notosim viņu NPD darbiniekiem. Daugavpils 11, es Daugavpils 10, izvaidoju grupu divu cilvēku sastāvā cietušu meklēšanai un atrašanas vietu apzīmēšanai, kā sapratat.
Что случилось? Можете ходить? Да. Можете выйти? Да. Пока не что у вас? О. Кровотечение? Да. Нужно руку зажать. Viņš nevar kustēties? Viņš nevar, jā? Labi, pārbaudīsim. Daugavā piecēs stāv, saprastu stāv, kas ir izveidot stāv priekšnieks Daugavkūs 2, nodrišanā priekšnieks Daugavā 6. Сознание или нет? Сознание. Штабс Даугавпилс десмитес. Тика, какой-то, вен силвекс, без самонис.
un nodos šķirošanas punktu mediķi, kas atrast. Štābs Daugavpils 10. No 4. Stāva ar autokāpņu palīdzību un nestulam tika izglābts vēl viens cietušais nodots šķirošanas punktu. Štābs informāciju pieņemam dēļ, Daugavpils 10. Štābs Daugavpils 10. Mūsu iesirkņi 2. Stāva ir dzirdami balss. Tagad uzstādīsim 3 posmu izvidāmo kāpņu, jo autokāpnes tur uzstādīt nav iespējams, un veiksim cilvēka glābšanu ar imobilizācijas dēli un 3 posmu izvidāmo kāpņu, kas apritot. Держи. Здесь. Что случилось? Сейчас спасем. Штабс Daugavpils 10. Atrodam cilvēku 3. Stāvā. Viņš atrodas bez sāmaņa, bet izskatās pēc viņa apguļas vietas, ka viņam ir mugurkaula trauma. Tagad viņu ar imobilizācijas dēli mēģināsim nocelt klēja 1. Stāvā. Кислород.
Nokrauču. Ну все, давай сюда берем. Карабин? Перепристегивай карабин. Yeah.
вперед, это они. Хватит парбола, бегите. Yeah.
jūs sapratīs, būs Ходить можешь? Ноги чувствуешь? Инсульт. Ясно, хорошо. Не переживай, сейчас все спасем, все хорошо будет, да? Так, осторожно, сейчас. Берем под руки. Осторожно голову. Руки прижимаем. Создаем? Один. Да, это 30, да?
Что случилось? Что беспокоит? Что беспокоит меня? Thank you.
nesąmonės. С высоты да. Падала? Да. Дышать нормально? Да, мне только дышать. Кровит? Упала. Рука болит, подруга, пропотелся. Если на ковшовок лежит, ремни перепроверьте еще раз. Да, давай, повтори. Два. Ремни попробуй. Бедная дыша. Раз, два. Thank you.